Zinu, kā arī, kad tu pako koferi ceļojumam, tu vienmēr iedomājies, ka tu būsi sevis labākā versija tur ārzemēs. Tu paņem līdzi kleitu, kur tu neesi vilcis 2 gadus, bet noteikti šajā ceļojumā tu to kleitu vilksi. Un, protams, tu paņem līdzi sporta tērpu, jo viesnīcā būs sporta zāle. Un tev taču vajadzēs arī grāmatu, ko lasīt pludmulē, vai ne? Kā būtu ar Dostojevski? Tu noteikti gribēsi lasīt Dostojevski pludmulē. Patiesībā es tagad lasu Meisteru un Margaritu pirmo reizi, un es esmu obsessed. Šī ir vienīgā grāmata, kur jau no pirmās lapas puses bija ļoti aizraujoša. Bet kāpēc es smējos par Dostojevski, jo šo grāmatu Kristaps ņem jau gadiem līdzi ceļojumos un lidojumos. Un viņš ir nokļuvis līdz 30. lapas pusē. Es krāmēju koferi, jo mēs šodien lidojam uz Madeiru. Man jau bija mazais mentī bija, cenšoties salikt outfitus. Mēs plānojam iet ekskursijās un pastaigās. Tas ir easy, tam es vienkārši ņemšu līdzi sporta tērpu. Bet man vajadzēja paņemt līdzi vienu izējamo outfitu, jo būs Kristapa dzimšanas diena, būs mana vārda diena, būs dzimšanas diena arī mūsu draugam vienam, kur mēs satiekam Madeirā. 3 svētki 3 dienās. Un katru reizi, kad man ir jāsaliek kaut kāds izējamais outfits, man vienmēr ir problēmas ar to, jo manā galvā es esmu ļoti stilīga un seksīga, bet nekas manā skapī par to neliecina. Ārā ir 16 grādi, spīd saulīte, un mēs ejam satikt nekustamā īpašuma aģentu. Nopietno. Nice to meet you. Okay, Fails, man likās, ka mums ir jābūt lidostā trijos, bet mums trijos ir lidojums. Tāpēc mums tā, kas ir pēc 2 minūtēm, un mēs laižām! Hei! Thank you! Šajā lidojumā. Tik izlasīsi vienu lapu. Sargot 2 nodaļas. Mums ir emergency exit vietas. Mums ir unlimited leg space. Mums ir tikai 2 krēsli. Mēs esam klāt, tā ir ļoti apmācies un līst lietus, bet fun fact, Cristiano Ronaldo ir no Madeiras un šo lidostu sauc Cristiano Ronaldo lidosta. Ok, thank you, man. Kas notika? Es saku, es esmu 2 istabas. Kāpēc? Mums jau tā būtu Jēzus starp mums. Viņi grib, lai mums ir 2 atsevišķas istabas. Tas restorāns, kur Kristaps gribēja, lai mēs ejam, viņš ir fully booked, bet viņi mums piedāvāja galdiņu pēc pusstundas. Mēs tagad atnācām uz kaut kādu barčiku iedzert Madeiras tradicionālo dzērienu, kas saucās... Poncha vai ponk, tā kā viņi izrunā pareizi. Poncha. Svaigi. Bet jau viņiem jābūt baigi uzmanīgiem. Kāpēc viņiem jābūt uzmanīgiem? Tāpēc, ka man šeit, ka tas tā kā tāds kaut kāds, nu, bija tāds sketchy alkohols. Sketchy alkohols. Mēs iespējams paņemām visgaršīgāko ēdienu, kāds vispār ir iespējams. Manā. Yeah. Garlic shrimp, mussels. Es nekad neesmu redzējusi mussels tādā mērcītē. Un kaut kāda viņa slavenā garlic bread. Tik labs ēdienas. Oh my god. Nevarētu. Ar šie friški ir man? Jā. Tam tās mērķītas vēl mērķis. Steikam arī tā kā. Steikša mērķi. Nā. Mēs bijām tik nenormāli garšīgās vakariņās un reāli nāka raudiens no tā, cik labs tur bija ēdiens. Un tad mēs ieraudzījām šo zīmi. Imperial shots 1 eiro. We did that.
Mēs vakar bijām tajā kazino, kas ir pretī mūsu viesnīcai. Tas kazino man atgādināja Rīgu. Ja nevar kurīt. Tur nevarēs mēķēt iekšā, paldies Dievam. Tur nebija bezmaksas dzērieni. Ja tur būtu bijuši bezmaksas dzērieni, tad es noteikti būtu sākuši mēķēt. Nu šiek, viņi izmantoties man sliktu alkoholu, jo no rīta bija tāds. Tagad visa mana uzmanība ir tam vīrietim. Viņš tur uz rokas vanagu un tiklīdz kā uz kādu no galdiņiem piestaigā balodes. Viņš atnāk, viņš uzlaiž to vanagu virsū tam balodim. Un te nav baloži. Now that's a 5-star hotel. That's a fucking 5-star hotel. Nolaidās tu. Kur ir tas balodes? Street rat. Oh my god. Tā ir kā mēs nebūtu iztērējuši 200 eiro kazino vakar, bet šis aliņš bija 3,50. Cikos Lubāns nolaižās? 5? Kaut kā tā, jā. Mēs tikko 45 minūtes braucām ar taksi uz šo pārgājienu vietu. Un mēs vakar, protams, izdzērām pāris pončas. Šodien nav visvieglākais rīts. Man paliek slikti tuneļos. Man rodās trauksme, kad es esmu slēgtās vietās. Man bija ļoti grūts šis brauciens. Bet mēs esam tagad šeit. Es vēl nedaudz trīcu, jo man reāli bija baila. Bija reāli baila taksi un krīt ausiet, ja mēs saprocām par tādiem serpentīniem. Wow, wait, bet šī ir mani jaunā personība. Mēs esmu haikers. Tas ir šeit kāds 20 minūtes. Ok, es vēl ceru, tur nebūs cilvēki, bet skatoties šito. Pagulēju, un es vienkārši nogulos horizontāli, bet es neaizmigu. Tagad mums ir ātri jātaisos uz Kristapa dzimšanas dienas vakariņām. Es biju ieplānojis baigo outfitu, bet manas kājas ir dead. Es noteikti nevilkušu dābakus ar papēžiem. Es nāku, es esmu gatava. Tādā ātri outfit check-inš. Basically, tas jūs man ir vienmēr, bet nu ļaujiet man iečakoties. Ok, mums jāiet. Dear Lords, let's slow it down with the ponchos. Mr. Birthday Boy! Mēs tūlīt izvēlēsimies zīltiņu un viņi mums pagatavos. Tā liela čokolāte, jūs viņi tikko paspies. Happy birthday! Katru reizi vēlēšanos ievēlēties, tā kā. Vai visu kopā. Tā, kas tas bečāli atkal kaut kāds slavenais? Šitas dabai populārs ir. Tātad šis ir tradicionālais Madeiras dzēriens, ponča. Šis ir tradicionālais ar apelsīnu, šis ir ar marakuju. Mēs esam daudz garšu nogaršojuši, viņi visi ir lieliski. Šis ir otrs tradicionālais dzēriens, Nikita. Tur iekšā ir alus un vīns un saldējums. Kristaps mums neļauj nogaršot, jo viņš vēl mēs paši nopērkam. Tas nozīmē, ka mums droši vien ir diezgan negaršīgs. Pagaršo. Tev patiks. Fūj, pēc tā kā kazas siera. Tur nav parastais saldējums, bet tur kazas siera saldējums. Nē, viņš nav slikts. Jā, es zinu, es sāku. Viņš nav labs arī. Nu, bet
kā saskāra. Nē, nē, bet pagājušo, viņš ir daudz labāks, kā viņš smažo. Es tāpēc seks pieņemšu vienkārši. Es gribu pārsteigt okay. Mepu. Uzdēt pārsteigt Mepu. Bet mēs nevaram saturties pončus, jo mums rīt ir jāatceļās 5 uz Sunrise Hike. Pēdējā ponča. Priekšpēdējā. Ir 5:48. Šis vispār nav tas, ko es vēlos. Es domāju, ka tā ir spīdzināšana. Cilvēkiem nevajadzētu celties 5 no rīta. Cilvēkiem nevajadzētu... Jā, es esmu, tāpēc es zinu, ka tas ir kāds bullshit. Tu esi atbraucis uz tropisku salu, lai ietu uz kalnu, kur ir 2 grādi. Mondays, right? Tas pēcos 3. Nu, šis bija jauki, bet es nedomāju, ka es celšos vēl kādreiz tikāk. Vienīgais ir būs siltāks. Kas ir? Ir noticis kaut kas šausmīgs. Man nav vārdu. Es biju relaksējošākajā masāžā, kāda man ir bijusi ilgā laikā. Es domāju, es pēc tam ieiešu pirtī. Kļūda! Kļūda! Sāstāju savus čībiņus un halātiņu pie pirts, un es biju pirtī kādas 15 minūtes. Un tagad sanāca apakaļ, es uzlūku čībiņus. Jā. Jā, manā čībiņā bija zirneklis. Manā čībiņā bija zirneklis. Tas beidzot notika tieši ar mani. Man ir paniskas bailes no zirnekļiem. Kad es ieraugu zirnekli, man sākās hiperventilācija. Man ir paniskas bailes no zirnekļiem. Un zirneklis bija manā čībiņā. Es ar tām čībiņām pastaigāju kādu laiku. Es ar tām čībiņām aizgāju no pirts līdz krēslam pie basēna. Tā zirnekļa melnumiņš, daļīgā daļa, bija šī tik liela. Un vēl kājas bija liels un sulīgas. Vienkārši stulbi, jo man bija relaksējoša masāža, kurā es atrubījos, pamodos no tā, ka es krācu. Rīz bija tik ideāli. Ir mana vārda diena. Es vienkārši gribēju iet pirtī savas veselības dēļ. Jūs domājat, ka es varēšu uzvilkt zeķes, jebkad vairs dzīvē? Vai čības, vai kurpes? Es biju liftā ar plikām kājām. Es staigāju pa viesnīcu plikām kājām, jo man bija bail. Cilvēki domāja droši vien, ka man kaut kas nav kārtībā, jo es vienkārši stāvu liftā ar... Man ir tik pretīgi. Nu kā varbūt tik liels zirni? Es saprastu maziņu žinās, viņš bija liels un viņš bija man virsū! Sapratu, neviens nesapratīšs. Viņi domās, ahaha, smieklīgi, tu pārspīlē. Nē, man tiešām ir tādas sajūtas par zirnekļiem. Man vienreiz ģimenes mājā es nevarēju noiet lejā uz pirmo stāvu, jo pēc trepēm bija zirneklis uz sienas. Es nevarēju noiet lejā. Tu zīmē, lai var saprast, cik liels tas zirneklis bija, jo Kristaps man jautāja. Viņš bija šī tik liels zirneklis uz manas kājas. Ok, es esmu tikusi pāri savam traumatiskajam notikumam šodien, bet ir jauna lieta, kas man nomāc. Man šeit, ka man ir izmežģīta potīta. Bet mēs esam vakariņās. Kristaps ar Kasparu centās izskaidrot, kas ir name day, bet viņa nesapratu. Name day girl! Es biju vienīgā, kas vakardienas pārgājienā uzlika saulaskrēmu un man vispār nav apdagusi seja, bet... Ak, Dievs, tu esi tik sarkats! Es tev uzmērēšu. Vienmēr, ka šitā nav valošs, cik kaut kāds ķipā, kaut kāds... Poisonivy! Mana potīte vēl joprojām ir diezgan traumēta. Viņi sāpjies ilgi staigai, tāpēc mums ir džipa tūra. Un mēs vienkārši braukāsim par mašīnu un izkāpsim ik pa laikam kādā skaistā vietiņā.
Oh, wow, viens no labākajiem šodieniem. Mēs esam otrajā augstākajā klintī pasaulē. Pirmajā augstākajā klintī Eiropā. Ok, šīs bija labākais šodiens. Es gribu redzēt vaļus. Vienīgais, ko es redzu, ir tikai Bitcoin vaļu. Mūsu šofers atveda uz vīna darītavu. Mums būs bezmaksas vīna tastings. Es nezinu, kā tas strādā, bet mēs noteikti neatteiksimies. Mēs pašlaik klāja galdiņu, mēs apskatām muciņas. Mēs sapratām, ka nav brīnums, ka mēs neesam neko baigi dzirdējuši par Madeiras vīniem, jo viņi garšo pēc vermuta, pēc portvīna. Tas šķiet portvīnu kaut kādā. Very good, very good, thank you. Ok, Kaspars mums atvedis kaut kādu normālu fancy restorānu. Mēs izskatāmies pēc bomžiem. Nu, mēs ar Kristapisamies pēc bomžiem. Kaspars iztās elite. Sarka mums jākaties. Lobby. Let's close this with a bang. Alrighty, tidy. Mēs skrāmējam koferus. Oh, katrs šķaudienis šeit ir prīmais. Tad šeit es laikam arī beigšu savu Madeiras vlogu. Ar šis varētu būt labs thumbnail. Šī vieta ir maģiska, mēs noteikti gribam atgriezties. Noteikti nākamreiz sagatavošu labākas pārgājienu kurpes un netaisījušu kaut kāds parkour trikus. Jo tas, kā es savainoju savu potīti, es izdomāju, ka sēžu atpakaļ gaitā lejā pa kalnu, jo tas būs saudzīgāk maniem ceļiem. Bet es nepamanīju, ka tur sākas pakāpieni. Es paklupu, ļoti veiksmīgi es paklupu, bet man šeit, ka pēc tā man joprojām sāp kāja. Bet jā, es ceru, ka jums patika mans Madeiras vlogs. Es iesaku jums atbraukt uz šeien, ja jums ir iespēja. Un tad jau tiekamies atpakaļ Lisabonā, kur es tagad dzīvoju. Es dzīvoju Lisabonā.